Neatņemama nākotnes ceļu realitāte pavisam noteikti ir elektroauto, un kur elektroauto, tur arī stāsts par pašbraucošajiem auto. Cik tad tā Latvijā esam no tiem, par to tad arī mūsu šīs dienas saruna, un tāpēc šeit esmu kopā ar elektronikas un datorzinātņu institūta pārstāvjiem pētniekiem Aleksandru Levinski un Kasparu Ozolu. Labdien! Cik jūsuprāt Latvijā mēs gan geogrāfiski, gan laikaziņā tālu vai tuvu esam pašbraucošajiem auto mūsu ielās? Nu jā, Latvijā es teiktu, ka mēs esam salīdzinoši tālu, jo Latvijai ir grūti konkurēt ar lieliem ražotājiem, kas ir, teiksim, gan Vācijā, gan Āzijā, gan arī ASV. Līdz ar to tas, ko Latvija var darīt, Latvija var fokusēties drīzāk uz dažādām tehnoloģiju izstrādēm, kas teiksim, ļaus būt šādiem pašbraucošiem automašīnām. Ir zināms, ka pašbraucošie auto ir aprīkoti ar ļoti daudz veidu sensoriem, ar daudziem datu apstrādes mezgliem un tā tālāk. Līdz ar to tas, ko Latvija var darīt, ir tieši fokusēties uz šo te individuālu mezglu izstrādi un piedāvāt šiem te auto ražotājiem izmantot šīs te tehnoloģijas, lai veidot pašbraucošos automobīļus. Es pareizi saprotu, ja mēs nevarēsim nekad visticamāk būt par tādu izteiktu auto ražotāju gigantu valsti, kādas mums jau pasaulē ir, zinot, ka mums ir labas iestrādes gan robotikā, gan elektronikā, mēs varam būt diezgan interesanti spēlētāji globālā līmenī tieši padarot automašīnas pašbraucošas. Jā, pilnīgi noteikti, un arī autoražotāji, tā ķēde, kāda ir uzbūvēta autoražotājiem, viņi visu paši neražo, netaisa un nebūvē. Ļoti daudz, ko viņi iepērk no daudziem piegādātājiem, ir vairāk līmeņu pat piegādātāji, kur, pieņemsim, pirmais piegādātājs, kas piedāvā autoražotājiem, viņam ir apakšpiegādātāji, kas viņam kaut ko piedāvā un viņš saintegrē kopā. Līdz ar to šajā vērtību ķēdē, Latvija noteikti var iekļauties kādā posmā. Ko jūs šobrīd darāt? Jo es zinu, ka jūs Latvijā vismaz mēģināt aprīkot automašīnu un padarīt to pašbraucošu. Cik tālu jūs esat tikuši un kas ir jūsu uzmanības lokā? Mums ir elektroauto, ko mēs principā pārbūvējam priekš mūsējām vajadzībām, aprīkojam ar nepieciešamu aparatūru un tādā veidā mums ir tā kā platforma, kustējuša platforma ar sensoriem un ar iekārtām, komunikācijas iekārtām, ko mēs arī izstrādām vienā projektā ar nosaukumu Autodrive. Un jā, mēs dotu brīdi spējīgi kontrolēt mašīnu no datora un veikt, nosacīti veikt autonomo braukšanu. Cik tālu šī mašīna šobrīd var aizbraukt bez cilvēka? Mēs tagad principā varam izbraukt bikernieku trasi. Bet mēs nevaram tagad atļauties, protams, braukt uz sabiedriskā, uz valsts ceļiem, jā. Nu, tas, laikam, vēl tāls ceļš, lai šie pašbraucošie auto tiešām varētu kursēt pilsētu ielās un vispār uz ceļiem, kur patiešām ir tāda reāla satiksme. Jautājums parasti cilvēkiem ir, bet vai kaut kas tāds varētu funkcionēt, ja pat tā infrastruktūra nav kārtībā? Nu, proti, es nezinu, ceļi ir ar bedrēm vai pārējie autovadītāji ir ar savu braukšanas manieri. Kā saskaņojās pašbraucošā auto lēmumi ar to reālo situāciju pilsētu ielās? Jā, katrā ziņā, lai elektroautomobils spētu pārvietoties pilsētās un dažādās vietās pasaulē, viņam ir jāspēj tikt galā ar dažādām neparedzētām situācijām, gan arī, teiksim, ar skarbiem laikapstākļiem, vai tas ir sniegs, lietas, kas ir, teiksim, viena no galvenajiem faktoriem, kas apgrūtina šos te pašbraucošos auto, un arī tā pati Tesla un citas kompānijas, kas ražo šos pašbraucošos auto un demonstrē pārstrā šīs te demonstrācijas un aktivitātes notiek saulainā Kalifornijā, teiksim, nemēģinot varbūt tās testēt šīs te mašīnas Somijas ziemeļos, piemēram, un Bet ir Eiropā ir vairākas iniciatīvas, ir vairāki starptautiski projekti, kas mēģina un risina šīs problēmas, un mēs esam varētu teikt tajā skaitā. Mēs simulējam šajā projektā šīs situācijas, kad kāds no sensoriem beidz strādāt. Pieņemsim, viens no sensoriem ir kameras, ja kamerai ušļekstās dubļu virsū, viņa vairs nespēja redzēt situāciju vidē. Viņi attiecīgi ziņo savu sistēmu, ka viņi nespēja to redzēt. Sistēmē ir jāpārkonfigurējās, jāpārdomā pārējās rīcības, lai viņi varētu turpināt droši šo te ceļu. Tad sanāk, jums ir jāizstrādā visi šie scenāriji un rezervas varianti, kas ir jādara šai mašīnai, jāiemāca mašīnai, kas principā, ir jādara. Principā, jā, un jūs pareizi minējat, ka ir scenāriji, jā, un tad galu galā mēs principā demonstrējam savas izstrādes tā galā demonstrātora, projektu galā, kur mēs principā, jā, ejam cauri visiem tiem scenārijiem un pārbaudam, vai viss notiek, kā bija paredzēts, un pārbaudam savas izstrādes.
par cilvēkiem runājot, vai šīs pašbraucošās automašīnas ļoti labi spēj saprast to neprognozējumu, varbūt dažkārt cilvēku braukšanas stilu? Protams, mēs nebraucam vienmēr pēc noteikumiem, būsim godīgi. Ko dara automašīnas? Kā tās spēs reaģēt, zinot, ka pārējie satiksmes dalībnieki nav tādi paši kā šīs mašīnas? Es varbūt tad ātri var minēt, ka jā, tā arī ir problēma un ar viena no problēmām, ko saskārās Google, kad šis pašbraucošais auto nokļuva ielās, viņš ievēro visus noteikumus, visas zīmes, mēģina braukt maksimāli precīzi, cik var, un viņš būtībā traucē satiksmi, jo visi pārējie cilvēki brauc virs atļautā ātruma, viņš bremzēja satiksmi, visiem nācās apdzīt, radās riska situācijas un tā tālāk. Es domāju, ka šo var risināt dažādos veidos, mēģināt tur izstrādāt algoritmus, kas ļauj iekļauties satiksmē, dažādas algoritmas, kas varbūt ļauj pārkāpt noteikumus, bet tas ir atkal ļoti tāds ētisks jau jautājums, un, teiksim, Elektronikas datorzinātņu institūts arī ir iesaistījies vienā starptautiskā Eiropas iniciatīvā, kur tiek tieši spriest par šiem ētiskajiem jautājumiem. Un vēl viens piemērs varbūt tās ir tas, kad ir savstarpējā dažāda komunikācija, teiksim, kad cilvēks grib nogriezties pa kreisi, bet slēgt nāk pretī mašīnas, kāds uzmirkšķina vai parāda roku, lūdz braucēt un tā. Attiecīgi, šīs nianses arī būs jāievieš pašbraucošajās automobīļos iekšā. Tā kā ceļš vēl tāls ir, bet aiz katra lēmuma ir matemātika, ir algoritms, ir elektronikas speciālisti, kas ar to tiek galā un izskatās, ka mēģina tikt galā ar visām iespējamām situācijām. Paldies jums par šo sarunu, lai tiešām izdodas jaunas vēsmas radīt elektroauto pasaulē un, protams, pašbraucošo auto pasaulē.